uzspēlēt mazliet Hearthstone. Jauna lieta mūsu playlistā. Spēlēsim arēnu. Princips tāds. Pa 150 kopāriem, redzat, man ir 160. Nopērkam. Atļauju. Atļauju nopirkt. Tagad izvēlamies varoni. Man nepatīk. Man nepatīk. Rūma, tas ir hero powers, tas ir mana, tas ir tikai katru gājienu to līdz desmitam gājienam pienāku viena mana klāt, un tā ir vērtība, cik apzīmē kārtīm, un tā kā varoņa spēkam, hero poweram, un viņam tas ir, tu pa divām tā mana, vari dabūt savu divas bruņas, tā kā papildus divas dzīvības, ņemam viņu. Tad katrai kārtai ir vērtība, tā kā retums. Zilais tā kā ir otrs biežākais. Tā kā rare. Vēl ir common, kas ir balts, respektīvi biežs. Epic, kas ir violets, jeb episks, un oranžais, kas ir legendary. Ņemsim šo. Šīs viss ir diezgan struntīgas kārtas, bet es paņemu šito, jo tad es varēšu kaut ko izvilkt. Tad 50% uzbrukt nepareiziem. Mani monstri dārgāki vai spell damage plus 1, es ņemu šo. Tagad mēs varētu paņemt Fang Creeperu. Man pagadām nevienu mehanu, tāpēc Tinkertown Technicians man īsti nebūs. Spēldamies plus 1 šito, ja man būs vāja monstri, tad man būs čārķis, viņiem uzreiz uzbrukt turēs. Nu, atlūdzu, tie ir epiki. Ja es uzbruktu minionam, tad viņš pazaudētu vienu uzbruku. Iznīcinu visus monstrus nākamajā gājienā. Risks liels. Debai deal 1 damage to all minions. Es domāju, ka es izdīgāju līdz deathbites. Iespēja, ka secret spēlēs nav liela, viņš nevar uzbrukt, viņš ne šim herovam būtu izdīgs, tad ņemsim šo. Man gan spēle nav, bet viņš kā monstrs ir nodarīt. Man uzkats pirmajam gājienam, lūk atkal retie. Ja man ir weapons, viņš varētu būt viens uz viens. Ja nē, tad man ir viens, trīs weapons. Man ir cik weaponu pašlaik? Viens. Bija vēl otrs. Ā, man ir divi weapons, iespēja, ka es izvilkšu viņus reizē mazas, labāk paņemšu mind control tag. Man reizi plus viens attack. Šī kārts var pret mani slikt nospēlēt, viņa iznīcina weaponu. Tagad paņemšu to tehnikenu. Lūk, vēl vienu weaponu dabūt. Es ņemtu... Bombu labēju. Lūk, ja šitais dabūl kaut vienu damage, tad pretinieku tā kā herojiem divi damage, respektīvi tas ir izdevīgi. Tons, Salty Dogs vai Fieri Vēreksi, mums ir Fieri Vēreksi. Nu lūk. Mēks. Divi damage random minionam. Un tā viņš turpinās, kam ar kāds minions nomirst. Es ņemšu Shade of Nexus. Tons. Tas ir neizdevīgi, jo man nav neviens secret. Viņš ir Cogmaster. Var vilkt. Alarma bots. Man ir diezgan maz mehu, bet šitās varētu nodarēt. Viens damage visiem monstriem, akal vēl vien.
Un mūsu pēdējā kārta būs riskanti. Visi miņēni maksātu vienu mānu vairāk, tātad viņš ir divi, tas tagad būtu trīs. Vai arī random. Ok, un tagad mēs izvēlamies pirmo pretinieku. Un mūsu pirmais pretinieks ir... Gerash versus Gul'dan! Blood Ninja. Your soul shall be mine! Tad tagad man ir iespēja izvēlēties, es gribu visus atstāt vai arī kādu noņemt. Bro, noņemsim, tad jau mums ir otrais gājiens, cerams, kad izvilksim kaut ko trešajiem. Ir trešajiem. Tas gan nav īpaši izdīgi, jo man nav neviena meha, tagad nu nekas. Un es uzreiz arī to pašu brauju. Tomēr būtu līdz tam laikam kāds meks man tiks. To varēs izmainīt mazliet strātus. Un viņš neko neizdara. Vai būtu izdevīgi tagad ekipēt? Es domāju, ka es mums pirmais būs. Ja teikt, es arī no viņu varu dabūt vepenu. Pastīsimies. Viņa hero powers ir par divām mānām, izvilkt vienu kārti. Un tad viņš arī pazaudē divas dzīvības. Paskatīsimies, ko mēs varēsim viņam nodarīt. Un viņš paņem koinu, viņš var dabūt vienu papildus kristālu. Handle it! Un viņš vēl savu šādu monstru. Viņš liek iztērē... Ah, nē, tas smaksa pareizi. Tā. Tā. Jo miņiem tas man nav izdevīgi. Viņam ir spēja, ka visu viņai, tā kā es domāju, izdīgāk būs uzmest fieri vodēks. Lai nemaisās. Lai nemaisās. Un nākamajā gainā mēs liksim X-Flingeri. Nu, ja vien neredzīsies situācija, kas neizdīvīgi. Tāpat patāk, tas troja vien of your mana crystals. Tas gan viņam bija diezgan neizdīvīgi, bet es tā domāju. Nu, lūk, tagad. Ready to fling! Un... Gain beidz. Viņš man tam monstram uzbruks, viņš dabūs divi damage. Es ir diezgan izdevīgi. Un ko viņš darīs? Ko Gul'dans darīs? Gul'dans vilks kārti. O, karali, tu čizo kārti, pazaudē divas dzīvības. Un... Mēs gājam beigām. Viņš atbrīvoja mani no monstra. Tā, zombija čēva. Darīsim tagad šādi. Darīsim zombija čēva. Darīsim šūpumus mazliet vajag. Bet vēl viens. Un divi miņeni. Protams, ka piektajā gājienā zombija čāvērs nav izdīgi, jo, ja viņš viņu nostīs, tad viņam ir deferatals iepriedība. Spēja, kas noteikti viņš nomirst. Un viņš dabūs 5 dzīvības atpakaļ, bet nav cerams, ka tas pārlaik neietekmēs. Zombija čāva labāk ir līdz pirmās gājienos. I forget things. Tāds tu mums esi. Un viņš padarās. Kā redzam, mēs ļoti viegli uzvarējam savu pirmo variāciju. Un tas ir varoņa kārtas. Un mēs dabūjām priekš tā varoņa kārtas, kuras es varētu viņam likt, ja es viņu spēlētu ranktā vai plējā. Un pirmā uzvara. Spēlēsim arī uzvaru. Netipiski ātri.
Un šeit mums pries paladins, viņa spēja ir tieši tāpat par divām manām uztaisīt viens monstru. Šoreiz mēs iesim otriet. Tā, Deathblades. Deathblade mēs noņemsim, jā, viņš ir stiprs, bet es no viņas jau dabūšu to pašu mūsu. Tas būtu piektais gājums, neizdevīgs pirmais, no aizskaisim. Diezgan švaks pirmais hands, cerēsim, ka izauksim kaut ko labā. Well met! My thanks. Un uzmetīsim šo. Viņam nāksies tagad viņu nosist obligāti. Un ko viņš liekas vēl otrajā gājienā? Divine Shield. Divine Shield nozīmē, ka es viņam tagad iestīšu, bet viņš tāpat paliks dzīves. Tā. Pat divas neko diži neiedrīšu. Esam zeltīvas bruņas. Viņam nāksies to viņu sist. Tad teikt, neļausimies. Un viņš tā trešajā gājienā uzliek. Šim minionam ir spēja, lūk, tagad viņš paliks stiprāks jau par kādu mirušo monstru, jo dabūs savu vienu uzbrukumu klāt. Tas priekš manis šobrīd nav sveši izdomīgi. Un vien trīs. Man nebūtu izdevīgi likt viņu, jo viņš uzstīs ar to, man būs mīnus divi monstri, viņam būs klāt divas dzīvības. Es varētu izdarīt šitā. Atkal spēlēsim ar viņu. Ready to flee! Jā, viņi var nosizdēt. Jā, viņi nostīs. Un viņš paliks dzīves ar vienu dzīvību. Necīdīgoties varēs, bet no cerēsim, kas sanāks. Sanāks tas, ko es gribu. Let me think. Viņš izdara vēl sūdīgāk priekšmārs. Tiet, ka pietiks ar vienu monstru, lai viņu novāktu. Un viņš tā nekāda, bet viņu lieta dzīves. Un es sevišķi labi priekšmārs. Taču... Tā. Tā. Redz jādomā. Try this! Mierīgi, nesteiksimies. Man ir ideja. Jāskatās, ko viņš izdarīja šajā gājienā, tad arī man ideja ļoti daudz arī izšķirt. Es pēdējādomu, ka man ir divi varianti. Tad, kad vēl no tā, ko viņš izdarīja šajā gājienā, ja viņš uzliek kādu monstru, tad cerams, ka man paliek šīs, un mēs nācam to šādi. Ja viņš nekādu monstru neuzliek, tad mēs uzmetam šo. Un viņš vienkārši savu pat. Ai, tas gan nebija tas, ko gribēja. Četrus, viņš uzliek trīs monstrus. Tas viņš mēs nav vienkārši izdevīgi, jo tikai tas jādomā. Un mana doma ir... Fani? Generēt, kas viens tā. Has plus two, while you have a mech. Mums vajag ir pieci. Zēt uzliek. Watch this. Tagad mēs uzliksim mehu. Battle detected. Mēs uzliksim tevi. Un tagad mēs uzliksim stūkurums. Un tagad lai pārtinātu procesu. Skatīsimies, kas notiks tālāk. Viņš pastiprināja savas visas monstras, kas priekš manis nāvīja. Es man arī pret šo gājienu varētu būt, ka būs pret līdzeklis. I wonder...
viņš uzliek secret. Tā tad man ir risks. Shields off! Red alert! Nā, viens. Ā, viņš ir taisnā. Labi, es pirms Battle commencing! Ba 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 Whoops! Tas ir gan nav labi. So. Labi, risket. Nē, man kā maz dzīvību var tā darīt. Labi. Tikā maļā no viena. Kāds būs turpinājums? Nu, kā ir Dana? Un sit pataisni. Tas nav uz labu. Te ir jādomā. Tad mēs metam bombu labu. Special delivery! Lies! Hailing! Un cerēsim, ka pataisim uz nākamajā gāju. Tad mēs droši vien liksim šo. Nē, es pat nezinu, kāds būs nākamais gājiens, jo tas laik. Un viņš man uz trīs uzbrūk. Un vēl knife jugglers. Laikam jau nākošais gājiens. Pēdējais gājiens. Kontrols man te neglābs, pašlaik viņam damage ir lethal. Es nevaru savu izglābt. Tas nozīmē, ka es vienkārši pārākstīšos. Es nevaru savu izglābt, es vienkārši pārākstīšos. Atcinošu. Un jau tas ir skaits, ka tur zaudās. Job done! Viņš jau savu atgriež dzīvi. Viņš zina, ka viņš ir uzvarējis. Viņš pie... No, pie... Un es apsveicu ar uzvaru. Un ar to... Noslēgsim pirmo sēriju. Turpinām skatieties citu dienu.